Hamlets, viņš ir terēns, nu, žēl, viņš jau ir mieris, viņš ļoti jauns nomira, viņam bija audzējis galvā, tagad mūs iezbrukumā, nē. Otrais sitiens Arcimam Rūdņevam, otro reizi viņu bloķē Hamburgas SV komandas uzbrucēji, kurš jaunajā sezonā vienu reizi. Tā ir kaut gan, spēlējot tagad, kas šastāri pirms tam gan, tagad Dokmanis Borussi rindās, viņš ir pietiekami. Tehnisks un daudzpusīgs spēlētājs varētu darboties arī šajā pozīcijā. Labi piespējās jūzienu izpildījumā uz labo malu. Tur Gabals? Jā, Gabals neturpināja, turpināja caur centru. Lielis uzbrums latviešu balsot laukumā un cities bubervārtos 1-0 Latvijā atklāja spēles rezultātu. Lieliski mums arī uzbrūk šķirka Gabals iedara lielisku piespēlu. Mēs to redzēsim atkārtojumā. Valerijs Šabala 16. Minūtē izvirza Latviju vadībā un Valerijam viņa pašapziņas celšanai. Tas ir ļoti svarīgi, tie ļoti svarīgi gūti vārdi. Skatāmies vēlreiz. Ļoti kvalitatīvi Latvija izspēlē šeit. Jā, nu, lieliska piespēle soda laukumā Valerijs. Rudņevs, manuprāt, Rudņevs iedeva. Filigrānu piespēle iedeva Rudņevs. Jā, Arķams Rudņevs. Filigrānu piespēle iedeva Šabalam un aplausi abiem. Gan Rudņevam par izcilu piespēli. Nu, Šabalam ar labo kāju uzreiz. Garām vārtsargam. 1-0 Latvija vadītņa. Vairāk pieturēja bumbu, vairāk atspēlēja atpakaļ. Un arī mēs redzējām dažas minūtes atpakaļ. Bija tas uzbrukums, kur Rudņevs bija soda laukumā, bet saprata, ka viņam nav ātrumu. Viņam acīm redzot nav izredžu veiksmīgi, pietiekami kvalitatīvi apdraudēt vārts. Viņš apstājās, pieturēja bumbu un mēs veidojām. Pateicam piespēles kreiso malo. Redzam, Šabala ir atgriezies aizsardzībā palīdzēt komandai. Un tāpēc jau arī par Latvijas izlasi runā kā par komandu bez spiltām individuālām zvaigznēm, bet par komandu. Un arī Šalans, Armēnijas valstsienības galvenais treneris, kad viņam tika vairam ļoti labi pazīstami. Šī treneris ar bumbu paspēja spēlēt, piespēlēt, paspēja piespēlēt. Kāda piespēle, Koļinko, izcili! Spēlē mūsu vārtsargs un tas ir tiec garām. Koļinko glābi, tur jau bija saskrējuši vārtu priekšā 5 mūsu futbolisti. Tiesa, Ajaks komandā viņš šajās 5 gados tikai 9 spēlēs piedalījās un galvenokārt aizdeva citiem klubiem. Man liekas, vai tik Venlo viņš arī nav bijis kādu laiku, kur tagad Maksimenko spēlē. Lūk, vēl viens sitiens armēņa izpildījumā pa vārtiem. No vienas puses paskatīsimies uzbrukumu atkal šī terēns ar bumbu un pats izdara sitienu. Nu, tas viņam īsti nesanāk, bet nu tik un tā, ka viņa kolēcienā ir spiests ķert bumbu. Jā, Mkhitaryan, starp citu, pāris sezonas atpakaļ bija Ukraiņas čempionāta rezultatīvākais spēlētājs. Cik viņš par cik centimetriem pagarina savu? Ļoti bīstams pretuzbrukums. Jāsteidz atpakaļ Zjuzins un izcili nospēlējam soda laukumā. Izglābjamies ļoti nepateikamā situācijā no vārtu zaudēt. Nu jā, tas līgā, ja lēnāk spēlēs, tad nekas nesanāks. Uzņemā kritīs. Tas ir Rēns, iespēlēs soda laukumā. Nē, man taču Rēns, tas bija Kalinko. Nu, tur lieliski viens pret vienu apspēlē mūsu aizsargu Kazarjans. Armēnijas komandas 10. Numurs. Spēles, bet ar zināmu regularitāti spēlē arī Aleksandrs, un nevarētu teikt, ka tikai sildīt solī. Aizmugura Naums, šita Rēns, Kalinko! Jā, bravo Kalinko, šita Rēnam trešā. Lieliskā piespēle un arī šoreiz manaču Rēns negūst. Grūti iedomāties, viņš pateica Ladis Vidzeli komandās debitē ar diviem būtiem. Lāzdiņš garām. Labi, tas varēja izdarīt citiem. Jā, tur Rudņevs bija pie tālā stāba, bet viņam blakus bija arī aizsargs. Tā kā tas droši vien pareizi rīkojās. Šis spēlē? Kad, nu, asarā, piemēram. Es pieļauju, ka abi komandu treneri izdarītu visas 6 atļautās maiņas. Šaubos, vai tagad tā notiks. Jo tomēr tas ir kvalifikācijas priekšvakars. Tagad armēņiem jau 7. datumā jāspēlē. Viņi jau nebaņecka. Ārkārtīgi sarežģīta situācija šajā ziņā, bet par to mēs varētu laikam runāt visu otro puslaiku, ja mēs par to runājam. Tas smiltis tur viltīgs ir soda laukumā, kur zālītis vairs nav. Taču Rēns izdarīs sitienu no metriem 25. Tam nav akceptējis nevienu no variantiem, to, protams, Kaspars Zirmis labāk. Nu, nav gribēja sev optimālo variantu, bet nostājums, ka viņš vislabāk gribētu spēlēt Anglijā. Londonā pie tam, kur viņš ir iedzīvojies. Jā, čempionšipu komandā kādā, piemēram.
Nu, no Premier Leagues ar viņš neteikt. Armēnija uzbrukumā pirmā puslaika izskaņa bija bīstama spēle. Nepatīkami, būs tūj kompensācijas laiks, mums zināms, un tieši tajā varēs izskaņa. Pāri vārtiem sit tomēr mana Čurjāns. Un šajā brīdī arī skan lietuviešu tiesneša, šīs spēles galvenā tiesneša Gidimina. Tas ir tikai likums sakarīgi, ka Pahavs tieši viņu šeit izmanto un arī klubā viņš spēlē. Bumba trāpa kādam no mūsējiem, bet nē, tomēr bumba paspēja šķēso klāpu līniju un būs stūra sitiens. Mums liels nospēlē. Ar roku, manuprāt, nospēlē armēņu futbolists. Jā, un par to arī saņem brīdinājumu. Armēnijas izlases 15. Numurs Grairs Mkojans. Šādām reizēm kaut kam jābūt sagatavotam. Tūlīt mēs to redzēsim. Piespēle uz pāri vārtī. Šabalo arī būtu vēl viens vārds šajā spēlē. To pašu, ko pret turkiem gribēja izdarīt arī šovakar. Jā. Liet citādākos apsākļos. Jā, un sestdienā, jau sestajā datumā mums ir dodas Kazahstānu uz Astanu. Un 9. septembrī sākam kārtējo kvalifikācijas ciklu Marianam Pakaram. Pirmais, kā tie jau teica, pilnais kvalifikācijas cikls no sākuma līdz beigām. Pašam izvēloties sastāvu, pašam gatavojot komandu, nevis pārņemot. Kārtītē. Būt, jā. 7. Numurs vecākais no brāļiem ir Jedigareniem. Saņem brīdinājumu. Viņš spēlēs apcīt tieši Kazahstānā. Jā, Almatas Kairat. Akuncīts ir tādīs Murcavara, varušāt Mūter Kangnats. Jedigarian, Mahitarian. Te pitu gan Ainarā pārāk, bet Angavore ar vāc Jevnorīts Kolinko par ģimē. Aizsāk kam Artur Sarkisovi ar vāc ir ceto. Norīts gandā, ka Mahitarian imotē ar vīc ar vāc! Var pasāt zogne par ģimē, Mair Latvijā Akakanī. Եվ արդեն Արտուր Սարգսյանը երկրորդ հարվածը կատարում է և կանոնների խախտում և առաջին դեղինը լատվիացիներին ստանում է Անդրեյ Կովալյովը Հովանես Երեք փոփոխություն Բեռնար Շալանդը արդեն կատարել է։ Խանցում և գնդակը երկրորդ անգամ հայտնվում է։ Հայաստանի հավաքականի դարպասում Վալերի Շաբալան դուբլ է ձևակերպում։ Այսպես։ Քանի գոլ մենք պետք է խփեինք, քանիսն են խփում լատվիացիները։ Որոնք ըստ էության Երկու պա ունեցան, երկուսը վերացեցին գոլի։ Այդ սա արդյունավետությունը, տեսեք, անկյունայինի խաղարկումը։ Սեփյան փոխանցում առաջ, տանգավոր դրություն կլիներ, եթե Մխիթարյանը այս փոխանցումը անցներ։ Ինչեր Մխիթարյան այստեղ պահանջում, կարծես նրա կարծես դա Հենրիխ Մխիթարյանի գտնվելն է խաղադաշտում մինչև անդիպման ավարտը։ Ինչու Դանիայի խաղից 4 օր առաջ այդքան հոգ տեսնել առաջատարին, արվացել է պետ դարպասին Զավեն Բադոյանը։ Այն խենթի պես խաղը, որը Շալանդը ընդգծում էր, մենք այսօր չտեսանք։ Մեկ երկու շատ հետաքրքիր գրող կամ ակադրող տեսնում եք, որքան ծանր է շարժում Կարլեն Մկրտչյանը, դա հենց այն խաղային պրակտիկայի պակասն է, քաշ ակնհայտոր են ավելորդ է Կոլինկոն առաջին է ասնում դինդակին, Արտուր Սարգսյանի արագությունը։ Մարկոս ևս մեկ խախտում և դեղին քարտ։ Որը մեզ հիմա ամենևին է չի հետաքրքրում, ստանում է այդ դեղինը Նաուրիս Բուլվիտիսը։